Juri, tas nozīmē, ka jums mājās tāds vispār kārtīgu skandālu nemaz nav? Vai tu tie skandāla bildi ir? Nē, tā ir skandāla tādā mērā, ko varētu saukt par skandālu nav. Jo vienkārši es to nepieļauju, tas ir atkarīgs no manis. Ārprāts. Pareizi. Tu klusē. Pareizi. Tātad tu pilnīgi klusē. Pareizi. Nē, nu, es saprotu, divus vajag, divus pagalbus. Nu jā, un tu klusē. Jā. Es varu klusēt, es varu... Man tas kaitina vēl vairāk ārprāts. Visvairāk kaitina tas, ka sāk piekrist visu sievai un saka... Nu, bet tas ir drosmē. Protams, tev ir pilnīgi taisnība. Jā. Un tad, bet tā skandāla kā tādu, kā... Nē, mums... Bet te tu vispār esi izsmalcināts terorists un tā kā pamazām tin to sievu uz makšķinā. Nu, godīgi sakot, es esmu ļoti briesmīgs cilvēks. Un, šausmīgi, un, klusē, visam piekrīt. Tāpēc mēs tev arī uzaicinājām. Un tāpēc droši, jā, uz visu tā pozitīvā fona. Tas, nē, bet īstenībā sievietei, nu, tagad man ir iespēja pajautāt sievietēm un paklausīties, ko vīrieši par to, vat normāli vīrieši. Īstenībā, lai ko mēs teiktu, mums ir svarīgākais, lai jūs esat mierīgi. Mēs tur kaut kas nepatīk. Viss, ko mums vajag, jūs pienākat, apskaitat un sakat, viss būs labi. Un dabūm pa purnu uzreiz. Man mamma teica... Un tur teica, tik ilgi, vat, kamēr pāriet. Man nelaiķi mamīt reiz teica, ka es biju pavisam mazs vēl. Viņa teica, ka vīrieti vērtē pēc vienas vissvarīgākās lietas, un tā ir savvaldība. Jā. Un es savu mammu ļoti mīlu un cienu, lai gan viņas vairs šeit nav. Un viss, ko viņa teica, bija beigās izrādījās baigi pareizi. Jā. Un tā bija viena. Viņa saka, tu vari būt stiprs, tu vari būt mazāk stiprs, tu vari būt gudrs mazākus, bet tev ir jābūt savvaldīgam un ar stāju. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.